Re, viss ēters ir te! Pieaugot energoresursu cenām no 30 līdz 50% palielinājušās peldbaseinu uzturēšanas izmaksas, un tas esot pārāk dārgi pat it kā turīgajām Pierīgas pašvaldībām. Lai nodrošinātu baseinu darbību un skolēnu peldēt apmācību, piemēram, Ķekavas novadā krietni dārgāki kļūs individuāli apmeklējumi, bet Ādažu novadā plāno samazināt baseina darbības laiku. Netiek izslēgta arī iespēja, ka izmaksām vēl palielinoties, baseins varētu slēgt. Līdz jaunā mācību gada sākumam, kad ierasta sezona uzsāk arī peldbaseini, palikusi nedēļa. Gan mazie, gan lielie jau ar nepacietību gaida, kad atkal varēs doties baudīt ūdens priekus. Un visu to stundu izmantoja. Paguļu burbulnā, ieja ātra saunā, un pat cik es peldēt neprotu, tad es arī baseinā paņemu un kaut ko pļunčājos. Man jau kā pensionārai bija abonents, 4 reizes 10 eiro. Straujies energoresursu cenu kāpums pašvaldībām gan liek palauzīt galvu, ko darīt ar peldbaseiniem. Ķekavas vidusskolas sporta kompleksa peldbaseinā ūdens jau ielaists, jo baseins nav flīzēts, bet tajā izklāt īpašu plēvi, ko ilgstoši turēt sausumā, nemaz nedrīkstot. Jau augustu nogalē to atveršot apmeklētājiem, vien baseina izmantošana būšot krietni dārgāka. Vidēji no 40 līdz 55%. Mūsu gadījumā lielākais baseins, kas ir Ķekavas vidusskolas baseins, ir ar noslodzi 75% skolu programma, sports skola, vispār izglītoša skola un 25% iedzīvotāji. Mēs ceram, ka tomēr neskatoties uz šo izaicinošo situāciju ar cenām, nu daļa iedzīvotāji joprojām būs spējīgi un nāks apmeklēs baseinu. Ilgas kundzē tas nozīmē, ka līdšanējo 10 eiro vietā būs jāšķirs no 17 eiro. Kas esot uz budžeta robežas. Nu, tad es jau tik bieži neiešu. Nu, ko darīt, ja vajadzēs, tad arī es, bet nu, algas jau neviens neceļ, cenas tikai ceļ, nu, kā būs, tā būs, nu, te jau ne mums lem, te jau lem tur. Daugmales pamatskolas direktors, kur pārziņā atrodas otrs Ķekavas novada baseins, RTV norāda, ka spēkā esošais cenrādes sastādīts 2014. Gadā un no ātrāka cenu kāpumu glābuši vien Covid ierobežojumi. Un saņemot informāciju no siltuma piegādātājiem par siltuma izmaksu pieaugumu, par to cenu kāpumu, kas pēc tā brīža aprēķiniem priekš Daugmales pamatskolas kopā kā priekš iestādes gan skolai, gan multicentram, kurā ir baseins, sastāda vairāk kā 60 tūkstoši līdz gada beigām. Tad ir pilnīgi skaidrs, ka ar tiem līdzekļiem, kādi jau bija plānoti Daugmales pamatskolas budžetā, ar tiem noteikti nepietiek. Vienkārši fiziski nav iespējams. Olainē baseins darbu jau sācis, bet cenas nesot paaugstināts, lai gan uzturēšanas izmaksu pieaugums tiek lēsts apmēram 51%. Tas sot iespējams jau līdz 2025. Gadam esot labs līgums par elektroenerģijas piegādi. Savukārt Ādažu novadā, kur atrodas 4 peldbaseini, lēmums vēl nav pieņemts. Lielākās raizes sagādājot baseins Carnikavā, kur apkuri nodrošina elektrība un izmaksas jau pieaugušas par 30%. Jā, nu drīzāk mēs tā kā lemtu par nu, tādām tiešām, kur var ietaupīt. Nu, tas vairāk sliecamies uz to vai nu pilnīgi viņa atslēgšanu, vai tiešām to ciklisko darbību nu, ar garākiem periodiem. Nākotnē tiekot apsvērt iespēju Carnikavas baseinam uzstādīt saules paneļus vai apkurē izmantot sašķidrināto gāzi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.